Varbūt beidzot video varēs sākties. Labdien! Mēs jau te pusdienu meklējam īstās vietas, bet kaut kā mums neveicās kapitulācijās. Bet beidzot izstās, ka ir kaut kas interesantāks. Tā izstās pēc optikas. Bet tur nav stikls. Kaut kāda optika tā ir. Bet, nu, jā, kaut kas te ar viņu ir darīts bijis. Nu, labi. Tālis arī kaut kas ir izracies. Kaut kāda plāksne. Laikam jau no artilērijas. Kad ir. Nā, tas nav artilērija. Kaut kas tur vāciski rakstīts, jā. Nu, labi. Tas ir Dinamo, man liekas. Kas? Nē, var arī, no riteņa tas. Vai arī nē, tas laikam nav. Šito vajadzētu iztulkot. Cerams, viņš neizdzisīs līdz mājā. Nezinu, vai misiņa liela vai ir alumīnija. Vai neskat signāls. Jā, tā varētu būt produktīvs. Kaut lielās, jā. Kas tas ir? Kurā? Kādā? Kaut kāds laks. Popcik. Jā, kaut kāda detaļa. Un tas varētu būt arī kaut kas ir no tā flaka. Nu, tā flaks stāvēs esot. Nu, vai kaut artilērija, ķipa. Nu, labi. Tā man arī ir. Beidzot kaut kas patīkams ausīm. 95 stabils. Nāc paklausies. Paklausies šo skaisto skaņu. Ko tā ir? Nē, jā, tagad dzird. Es traki nemāku. Nē, mēs abi nebijām. Mēs abiem nebija taisnība, viņš ir šeit. Kas tas ir? Jā. Laikam nekas grandios tas nav. Nu labi. Viņš kaut kādu nenormālu lielu atradu. Esam sūtam atradu otru daļu. Viņam ir zila vāciešu burti virsū. Ok. Vai kaut kāda kaste ir? Kaut kāda, vai kaste? Kaut kas kandais nenormāli liels un nenormāli dziļi. Tā nu laikam dabūšu ārā. Kas tas būs? Kaut kāda kaste. Mēsls. Tā nav parastā kaste. Kaut kas tur bijis ir, jā. Varētu būt ķiveri. Nē, tā kaste ir, ko izvilk ārā. Kas tā ir kaut kas. Kas tas tāds ir? Ādas kaut kādas. Domāju, gāzmas, kas sākumā. Bet tas nav. Tur vēl kaut kas ir. Nu, nekas nopietnas nav. Pēc tam atradu tādu tā kā alumīniju. Vai kas tas ir? Bet zils, jā. Nevar saprast. Kaut kāds patr, nu tas tipa patronen kaut kāds bijis. Moš, ka tas ir no parašūta patra, bet nē, it kā kaut kā nevar būt. Nu jā, eko, spīdīga.
Es nezinu īstenībā. Varbūt nav likpatrona garā, bet... Nē. Mums tur rāda savs atradums. Ludenšeid. Ludenšeid. Bet zelzena. Šitā tāda interesanta. Mums tā no kepona ir. Bet, nu, var jau būt no ķituļa arī. Es tā var. Tur timants iekšā ir. Tā, nu. Kur nu bez šī? Kā jau katru, nu labi, nē. Kā jau kapituļaškās, man nevis, bļēt, medaļas, bet ir, jā, ir štiks. Štiks ir, jā. Es nevaru valdīt savu prieku. Vismaz nav parastais. Tā izstās. Tā, nu šis bija tāds ātrais video. Man tur gan bija doma vēlreiz aizbraukt uz to vietu, jo tur jau vēl bija. Bet sasal, protams, viss. Un tad es, nu, man nebija vairāk ko publicēt, un tad es, nopublicēju tādu īso. Sākumā parādīšu šitos atradumus, kas te pie manis ir. Un pēc tam pastīsimies, kas tās pa detaļām. Tur dažas iznāca atpazīt. Tā plāksnīta, kas te ir? Tur ir kaut kāda volta bija rakstīta. Kaut kas ar elektronu, gan jau kaut kādas tehnikas arī, kur ir 10 vai 40 ampēri. Kaut kas tur ir, mēs te kā patulkojām, bet nu kaut kas ar elektrību saistīts. Vot. Tad, nu jā, nezinu, no kā tas ir. Tur varbūt kādam ir idejas. Kāds varbūt vāciski baigi labāk lasīt. Bet, nu labi, protams, mēs iztulkojām, bet, nu, tur jau tā no pusu vārdu baigi nevar saprast, no kā tas ir. Tad, kas vēl alisē, šitas augšais viss alisē. Kaut kāda tā plāksnīt, bet arī, diemžēl, viņai bišķi redzēt kaut kāds varbūt motoru numurs, varbūt vai mod. Kaut kas arī no kaut kādas, šilta no tehnikas, tā jau visticamāk ir. Bet, viņi jau tur ir beigti. Kas šitas ir, tas uz internetā iemet, es nezinu, man liekas, ka tas ir zilā dūmene. Rauh ir dūmi, kaut kāds bundeli patroni, kaut kāds bundeli patroni, un blau ir zils. Es liktu uz ziliem dūmiem. Tā, tad Elis vēl bija izrakas tādu metamo kāliņu, tā kā senajā Romā, tā kā romieši vecais. Šitā laika viņi tur sataisījuši no kaut kādas šķembas ir rukājuši. Var jau būt tas kaut kāds, varbūt tāda bija tajā laikā, es nezinu. Varēs tagad mājās uzrukāt duraku. Ne, durakam nevajadzētu, cirku varēs uzrukāt. Tad, šitā patrona, šitā poga. Es no rīta, es tikko pamodies esmu. Šitās es izsitu, ar tām aizmugurēm pilnajām. It kā, es nezinu, Ludenšeid un kaut kāds Asman un Sonna, ka kaut kādām īpašākām uniformām viņas ir nākušas, vai varbūt ofiņiem vai kas. Bet varēja būt, ka tā ir vienkārši, kā saka, diršana, un viņas vienkārši randomā. Varēja būt jebkurai uniformai. Varbūt, ja kāds ir pogas pečuks, var man palabot. Bet, es varbūt liktu tomēr uz to īpašu uniformu, jo bieži tādas nevar atrast ar pilnām aizmugurēm. Reti, es teiktu, kā ļoti reti. Tad vēl, tā bija monētu kolekcija, protams. Tās varēja nelikt, bet man pielika, un tas mans štiks, viņš ir, viņam nav nekā, viņam ir tikai forma, viņš ir beigts, kā saka, es domāju, likšu viņu kastē pie beigtajiem mantām, lai jau stāv, varbūt kādreiz kādam vajadzēs. Tā, turpināsim ar dzelžiem, ko es atradu. Pirmais ir optika,
Pirmais ir optika, viņa ir galīgi beigta. Viņa ir beigta, bet no tāda paka. Vērtība viņai nekāda nav, es domāju. Bet, mēs tā ārā varbūt arī pagaidām nemetīsim. Varbūt. Varbūt ar laiku. Tad jā, kas ir šitas? Šito Ingemārs ar bija notīrījis. Sākumā es domāju, tas, ko es varu teikt, Dinamo, ja? Kas no rīteņa. Nav tas Dinamo, nē. Tas ir vot no šitāda MG37. Tas ir aizmugurē, vot viņam ir šitas tā saucamais laidnis, vo. Tad viņam ir, vot reku, tāds tā kā stiprinājums ir, nevar, tad nezinu, redzēs. Šitas te kaut kur tur iekšā viņš iet. Un, jā, te labāk var redzēt, kur ir šitā podziņa un skrūvīte. Un, ja mēs pastamies atpakaļ, kur ir podziņa, kas skrūvīte, tas ir no viņa, jā. Znači, tāds aparāts arī, ja tur jaukts ārā, kaut kas viņi tur darīts ir. Tur ir, kā saka, tā vieta ir tāda kā kapitulācija. Ne kapitulācija, tur pēc kara bija savilkta kaut kāda laikam tehnika vai kara beigās, un tad pēc tam tā tehnika tika, kā saka, jaukt ārā un transportēt tālāk. Jo, jauc viņu ārā bieži vien tāpēc, kad nebija jau tādi, kā saka, iekrāvēji, kad tā kā mūsdienās tajā laikā. Man Ingemārs teica, nezinu, ka viņi nevarēja vienkārši piebraukt ar kaut kādu gruzaviku un iecelt viņu iekšā vienkārši piekabē un aizvest. Viņi bieži arī spridzināja pēc kara tos tankus, jo, lai viņus vienkārši varētu dabūt projām. Jo savādāk, ja viņi tur nav braucoši, tad viņus, tad viņi tur tā ir, tā viss, viņus nevar dabūt projām. Un, jā, es vēl varu pielikt bildi, kā vienkārši spridzina, kur liek tā kā tos sprākstvielas, un tad tādās vietās arī tās detaļas, kā saka, var atrast. Šitā varbūt nav spridzināta, ir kaut kāda vieglāka tehnika stāvēs, vismaz no tanka mēs tur neko nebijām atraduši. Bet, varbūt izcēl priekšā. Jā, labi, turpinam, kas tad vēl bija. Tā, šitas. Es sākumā domāju, jā, ka tas ir kaut kāds sūds, bet es domāju, ka arī pastoties uz šo bildi daudz domāju, ka tas ir kaut kāds sūds. Un varbūt tas arī ir sūds. Bet, nē, tas ir, šitas ir no moča aizmugurējā beņķa daļa, no BMW, kaut kāda tā, es aizmirstu modeli, bet, tas ir R kaut kāds tur pielikšu, kur parādās R kaut kāds aizmirstu tagad. Tas ir no Friču moča, tad te var redzēt viņu, ka viņš te iet, šāds tā daļa, tad no pasažieru beņķeri. Nē, tas ir pa priekšu. Tad, jā, šito gan jau, ka izdosies kaut kad, kā saka, to gan jau kādam vajadzēs. Viņš nemaz tik sūdīgā stāvoklī nav. Viņu var izjaukt. Tā kā tā. To mēs tur ielikām. Ingemārs ielika. Varbūt kādam vajag. Tur rakstīt kā, bet beigās nepaņēma neko. Jā, ko es te nebiju vēl piefilmējis, jā, ir šitādas atradu. Man vispār likās, ka te ir no kolhoza kaut kāda, jā, bet izrādās, ka nav. Viņi ir šitādi specifiski kaut kāda tāda kā dīvaini, es nezinu, kas ne uzgriežņi, bet tāda kā šaibas tādas. Viņi rekonāca riteņos, Friču smagās tehnikas, viņam skrūve ir un apkārt ir šitas te vērķis. Viņi ir tā kā tāda diski vairāk, no vairākām daļām sastāvēja. Te var redzēt. Un jā, tad rekur vēl bildi ir. Ka šitāds viņš ir bijis, jā, tur kaut kādu laikam tas ir ķidāts kaut kāds gruzaviks ārā. Vēl viņi bija šitiem lielajiem flakiem piekabēm, kas tur bija ar artilēriju tieši saistīts. Tad vēl tādu es izraku. Ja gadījumā kāds izrāk, tad tas ir šitāds te. Tas ir atslēgas no munīcijas. Piemēram, tur pieskrūvēt tur detonatoru vai tur paregulēt kaut ko vai ko. Es tā vismaz sapratu. Nekas, protams, vērtīgs tas nav, bet viņu mums izdevās atpazīt. Tad kas te vēl bija tāds kastes vāks, jā. To neaizdevās vēl atpazīt.
Es tur īsumā, es pilnu somu piekrāmēju tiem dzelžiem, man tur vēl čomi bija, un tie man tur sanes vēl tos dzelžus, tāpēc es nemaz visu nevarēju piefilmēt. Un tumsiņi jau bija, un jā. Nu jā, tas vāks, to vāku arī nav izdevies vēl atpazīt. Tas noteikti kaut kas ir, interesants, kaut kas pa tēmu ir. Bet pagaidām nezinām. Kas te vēl bija tāds Donkrat rokturs. Šitas varbūt ir no Kubelvāgena. Un viss, kas ir no Kubelvāgena, tas maksā normāli, kā saka, naudiņas. Un ar to var... Nu, tas ir jāvāc viss. Ja tas ir no Kubelvāgena, tad, nu jā, tur gan jau atstīs visu. Izbraucienu varbūt atpakaļ. Tā kas te vēl, nu jā, tas beņķis šitā izties sākumā, tā kaut kāda lampa ir, līdz parāda, tur kaut kas, tur nezinu, kā kontakts kaut kāds, bet arī nav pagaidām idejas, nav idejas. Nu tā, tas arī viss, nu cerams, es nezinu tagad, vai nākamnedēļ būs video vai nebūs, bet gribēju pateikt, kad, es nezinu, tur gan jau karacē man skatās, ja jums ir kaut kāda aizdomīga dzelži, kaut kas tāds, kas varētu būt interesants, nu, kas pašam liekas neredzēts, tad droši man sūta, es pielikšu, nezinu, nu, tur man Facebookā ir kontakti, nu, labi, es pielikšu vēl zem video lejā apakšā kontaktu, un tas, kas nezinu, skatās no televizora, var pielikšu ēpastu pielikšu, var sūtīt, un es uzmetīšu aci. Un, ja būs kaut kas labs, tad jau izdomās, kas un ko. Jo, nu, priekškām atstāt mežā var. Nē, nu, jūs varat atstāt mežā, vienkārši jūs nofočēt un man atsūtat, un varbūt būs iemesls kaut kad aizbraukt pakaļ. Tā, nezinu, ja mums vēl kaut kādas vietas, kur ir kaut kāda vācu tehnikas prāgus, vai nezinu, kaut kas, nu, vai tanks vai kas, tad arī droši varat uzrakstīt, varam padomāt tikai. Un tad jau redzēs, ja jums pašiem tas neinteresē, tad mēs varam atbraukt, protams, būs video no tā visa, un gan jau kā atpazīsim tur visu ko un tā. Tad gan jau arī, ja kaut ko izdosies, kā saka, pārdot, tad arī, kā saka, maksāsim dividends. kaut kas atkritīs, un principā naudu pa brīvu dienas beigās. Nu labi, tad tiekās, kad man sanāks kaut ko atrast, davai, čau!